Re, viss ēters ir te! Bet palīdzība nonāk Ukrainā. Ar Latvijas goda konsula Aleksandra Pavenko gādības ziedojumus aizved arī uz attālākajiem ciemiem frontes tiešā tuvumā, kur kara postījumi ir vislielākie un ļaudīm klājas visgrūtāk. Viens no tiem – Dolgenkoja ciems, kur no 600 iedzīvotājiem palikuši vien 11. Par to stāsta Judita Čunka. Makaroni, pārslas un cita ilgāk uzglabājama pārtika. Tā ir maza daļa no Latvijas humānās palīdzības, kas nonākusi Slovjanskā. Vietējie brīvprātīgie palīdzību tālāk izvadā uz attālākiem ciemiem. Šis auto mēros ceļu uz Dolgenkoja ciemu, kur notika smagas kaujas. Ciems atrodas uz Doņeckas un Harkivas apgabala robežas, netālu no Izjumas. Esam jums ļoti pateicīgi par palīdzību, ko sniedzat jau vairāku mēnešu garumā mūsu cīņā pret okupantiem. Liels paldies! Atrodamies Dolgenkoja. Redziet, kas te darās. Braucam dalīt iedzīvotājiem palīdzību. Te ir 11 dzīves dvēseles. Cilvēki nelaimīgi. Elektrības nav, nekā nav. Māju vairs nav. Cilvēki mitinās zemnīcās, dzīvo izpostītos šķūņos. Te bija tādas kaujas, ka visi koki pat iznīcināti. Ceļu nav. Sprādzienos iznīcināti. Tagad ir uzcelis un var kaut kā izbraukt. Te neviena dzīva vairs nav. Tā mums te ir. Tā ir daļa no vairākiem desmitiem tonnu palīdzības, ko Latvijā saziedoja valsts iestādes, uzņēmēji un privātpersonas. Lai jums labklājība. Paldies jums! Drīzumā no Rīgas uz Slovjansku nogādās arī ģeneratoru, lai nodrošinātu elektrību un siltumu lielam skaitam iedzīvotāju. Judita Čunka, Latvijas televīzija.